rīt ir 6:30, kā likās pumpusu vēl. Bet mēs ceļamies, sataisamies, saskaļošu matus, uzkrāsušos. Un mēs braucam šajā pirmajā ekskursijā uz Monako. Es nevaru sagaidīt, man liekas, tur tik skaisti un kaut kas tāds nebijis. Draugs jau bija, mēs kādām divām nedēļām aizbraukt. Viņš teica, ka viņš nevarēja visu iztaigāt. Tāpēc brauksim vēlreiz. Ņemšu līdzi un rādīšu, ko mēs redzēsim, ko ēdīsim. Jā! Vienīgā lieta, ko es aizmirsu līdz paņemt, ir skropstu ķemītus. Man liekas, ka man ir vienā somā, bet izrādes, ka nav. Šorīt beidzot nav apmācies un var redzēt tos skaistos Alpus, kas tur pavarās. Skaists, skats ir tik skaists. Au. Wow. Esam mašīnā ar 7:20, nesam jau ceļā uz Monako. Jā, kā esam jau jābrauc kaut kādas 4 stundas, bet brauksim gar jūru. Tā kā būs gan jau skaisti skati. Es ceru, ka man nepazudīs lokas, jo man pēc dabas ir taisni mati, un ja ir kaut kāds mitrums, tad man viņi nevis lokojas, bet taisnojas. Tā kā, jā, redzēs, cik ilgi lokas izturēs. Beidzot atradām vietu, kur paēst. Draugam atkal arī soto, šoreiz ar jūras siltēm. Un man pica ar jūras siltēm. Izskatās ļoti labi. Garšosim. Esam tādēļ pēdus brokastis, jo vispār Itālijā ir diezgan grūti atrast, kur paēst. Mēs ejām vienā vietā, taisa tikai no 12 vaļā, bet par laimi šeit bija vaļā. Un bija ļoti, ļoti garšīgi, tiešām suprīgi, garšīgi paēdām. Un tā kā es pirmo reizi Itālijā, tad man viss ir tā kā jauns un interesants. Un man liekas tik interesanti, ka viņi saka čau, kā vienkārši ir kur ko satiekot, atvadoties. Jo mums jau tas ir tāds pa draugam, bet šeit ir restorānā, saka čau, un paši. Vismaz arī zinu, kā sasveicināties.
Monako, esam nokrišas mašīnu hāstāvā, kas ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stāvā pazemē. Un pirmie iespēļi no Monako. Skaisti! Wow, cik skaisti! Un nekur arī eskalātori brauc. Un tajā klintī ir veikals. Wow! Wow, kas tu skatu! Skaisti! Nebija tāds redzējusi. Esam nāko, tu viss tik skaists, sakults, tīrs, ziedi, smaži un ir silti. Es nogāju pēc jakas, bet vajadzēja laikam atstāt, jo īstenībā ir ļoti silts un ļoti skaisti. Atpēcēju masku, ne? Tu redzēsi? Ko? Esam veikalā. Šeit vajag maskas veikalos joprojām. Jā, ejam meklēt kaut kādu ritīgi garšīgu apelsīnu sulu. Un ritīgi redz saldēm, jo karsts ir. Braucam ar ielas eskalātoru. Paņēmām magdinālās apelsīnas. Un sulu paņēma liekam īsu. Tāpat garšīgi. Nākā nākamajās brunēs būs pirmā formula. Un te jau viss tiek gatavots. Šeit laikam skatītājs skatīsies. Un tur ir tribīnes, nu pa skaisto. Tad mēs esam atnākuši pie slavenā Monte Carlo kazīno, un te var pasīties mašīnu izstādi, tad visi cilvēki sanākuši arī filmē fočē. Tad mēs ejam pa to vietu, kur notiks pirmā formula. Šeit sēdēs skatītāji, tur skatītāji, te skatītāji. Un te nākamajās brīdienās, 13, 14, 15 mājas, brauks sacīšu mašīnas. Es atvainojos par mani nezināšanu mašīnās. Tās ir formulas, tās nav mašīnas. Es atvainojos. Te mēs skatījām augšā. Šodien jau ir noieti 13 tūkstoši soļi. Un labi, ka es uzvilku savus botus, jo reāli ar citiem apaviem vienkārši. Kā es būtu sāpīgas, jo kā es jau sāp. Bet, jā, mēs teikt mēģinām atrast kaut kādu parku, kur pasīties uz Monako no augšas. Šo skatu var tikai filmēt un filmēt un fotogrāfēt. Nu, nē, normāli skaisti. Mēs beidzam lēnām uz Monako ekskursītei tajām lejā no kalna. Nu, šeit vienkārši pasakas, tiešām iesaka visiem atbraukt, apskatīties. Bet Monako ir tāda, nu, pastaigi pilsēta. Atbrauc, paskaties, apskat ēkas, tās ieliņas, tās mājas tur, ka tajās ieliņās iet, tur izskatās, ka tās mājas ir uzsaustas kā viena virs otras. Nu, tie skati ir siriāli un, piemēram, mašīnas, domāju, ka es redzēšu vairāk. Tās krūtās mašīnas, bet daļa pabrauc kaut kāds Jaguars vairām, bet nē, laikam Rīgā jau ir daudz tādas mašīnas, kad nebija tāds wow, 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 kati ir nereāli. Vienīgā lieta, ko es nebiju piefiksējis, nav internets, nu ir, bet tas jāmaksā papildus, tāpēc, ja negribat maksāt papildus, bet braucat Monako, tad izskatāt jau visu, kur gribēsiet iet pirms tam, lai nav jātērē papildus naudu par to. Es zinu, ka šeit vēl ir botānistēs dārs kaut kur, bet mēs kā iegājam internetā, tur bija rakstīts, ka 2022. Gadā viņš ir slēgts. Tāpēc mēs viņu baigi nemeklējām. Es tiešām iesaku, un vēl es iesaku tiešām paņemt mašīnu un braukt gar jūru, redzēt tās mazās Itālijas pilsētiņas un arī pēc tam aizbraukt tālāk uz Franciju, uz Nicu un tur tālāk gar krastu
Un tiešām būs ļoti, ļoti skaisti. Skaista ekskursija, bet jā, vilciet ērts apavus, jo jāstaigā ir daudz. Esam veiksmīgi tikuši ārā no pazemes stāvvietas, kur mūsu mašīna stāvēja kaut kādā 18. vai 19. stāvā. Un jā, tagad jāmēģina tikt laukā no Monako, jo ielīs ir ļoti šauras, bet jā, navigācija mūs jau ved. Un šodien ir noiet jau 17 tūkstoši soļu. Arī uz tādu nogurumu kājās. Bet patīkams nogurums, jo pastaigi bija ļoti, ļoti skaista. Un tagad atpakaļ jau brauksim laikam pa bāni, lai ātrāk tiekam. Un ja šodien mēs baudījām to, ko ir radījis cilvēks, tad rīt mēs brauksim baudīt to, ko ir radījusi daba. Tā kā šodien es saku tā, un tad jau mēs rītdienai!